lai tiktu pie John Deere, ir vajadzīgs arī New Hollands. John Deere kombainu S785i saimniecība iegādājās 2018. gadā jaunu. Kombains ir aprīkots ar ķēdēm. Redzam, ka ļoti līdzīga tehnoloģija kā arī New Hollandam un pilnīgi nav līdzīga tehnoloģija, kāda ir klāsa. Arī, ja nemaldos, 28,5 colu platas ķēdes. Aizmugurē ir diezgan labā stāvoklī riepas 600 uz 70 R28. Kombains, protams, ir aprīkots ar smalcinātājiem, ar šneka pagarinājumu, jo arī šim kombainam ir 10,7 metrus plats headers. Bet, katrā ziņā redzam, ka kombains pēc šā gada sezonas ir, tā teikt, sakopts, sačinīts tā, lai viņš būtu nododams jaunā saimnieka rokās. Otrā pusē mēs arī redzam salīdzinoši lielu tīrību, nekur nekas nesulojās, nekur nekas nenotiekās. Arī šim kombainam pēc man pieejamās informācijas katru gadu pirms sezonas tika veikta tā saucamā gultņu klausīšanās. Ķēžu dilums ir, salīdzinoši liels. Iespējams, kad vēl kādu laiciņu pabrauks, bet te jau vajadzētu sāk domāt par ķēžu maiņu. Smalcinātāja naži izskatās arī labi, smalcinātājs izkliedētājs, viss teiksim tā kā jau tas pienākās, tātad, lai salmi tiktu vienmērīgi izkliedēti pa lauku. Iekāpsim kabīnē. John Deere S785i 2018. gada pa 270 000 eiro.